Gaidi var. Ha? Kur tu ir? Hoi, parādi. Saiga maziņā, jā. Ha, ir malacis. Nu, turpini, ko darīsi? Tuncis, blē. Tu šito jau neņemsi, blē. Jā. Nu. Šitā būs viena taina. Zabrosti var. Atceries par mani tikai. Aizpildē. Ir? Ir anģē? Bļa. Bļa, nu meistars anģē, bļa. Divi metri, divas zivis, bļa. Bļet. Nezinu, vai es varu? Nu... Nu, trešo reizi, Anģi. Užšpļauj, Anģi. Nu, jā? Atceries, kur iemeti zivi? Jo. Tur es iebaroju. Nu, jā. Nav jau dziļš te, vai ir? Nu. Uh-huh.